Es varētu varbūt sākt ar īsu ievadu, un Oskars pēc tam paturpināsim ar konkrētu prezentāciju, jo man pašai uz galda stāv šobrīd, varbūt jūs redzat tādā Latvijas kontūrā, kur ir ierakstīts apskau Latviju 2017. gada 4. maijs, iekšlietu ministrija akcijā satiekas cilvēku rokas un gara spēks, stādot simtgades ozolus, svinot mūsu brīvību un atklājot valsts simtgadi. Un šādus suvenīrus ir saņēmuši visi, kas aktīvi piedalījās šajā akcijā, par kuru arī Oskars jums pastāstīs. Bet es gribētu pateikt no iekšlietu ministrijas puses, ka šī nebija vienīga akcija, ka mēs kā nozare, arī kā visi iekšlietu nozare, aktīvi piedalījāmies arī vēl citos pasākumos un gribētu tiešām ieskicēt tos būtiskākos, kas mums tiešām šajā simtgadē arī izdevās. Un, tā tad, ļoti, ļoti laba sadarbība bija Latvijas televīziju, kur mums izdevās trīs radīt tādus paliekošus darbus, mākslinieciski augstā līmenī izveidotas filmas par trīs mūsu lielākajiem dienestiem – valsts policija, valsts robežsardze un mūsu ugunsdzēsības un glābšanas dienestu – tieši par to, kā šie dienesti veidojās un attīstījās šajā simts gadu periodā. Un jāsaka, ka šīs filmas ir ne tikai augstvērtīgi audio-vizuālie darbi, bet arī tā kā to izveidē iesaistījās aktīvi dienesti un arī veica to vēstures izpēti, tad mums arī izdevās atklāt tādus līdz šim varbūt sabiedrībai mazāk zināmas vēstures faktus. Un ņemot vērā arī to, ka šīs filmas tika veidotas nacionālā pasūtījuma ietveros un pārraidītas sabiedriskajā televīzijā, tas mums ļāva aptvert arī ļoti plašu skatītu auditoriju. Un mēs ceram, ka tiešām Latvijas iedzīvotāji uzzināja daudz vairāk par mūsu dienestiem. Tas bija tāds viens moments, ko es gribēju uzsvērt, un vēl mums arī tāpat tādi vēsturiski materiāli, kas varbūt bija tādi mazāka mēroga, bet tomēr mums kā iekšlietām ļoti nozīmīgi. Vēsturisku materiālu apkopošanu mums izdevās īstenot gan policijas grāmatas ietvarā, valsts policija vakar, šodien, rīt, un arī robežsardzes grāmata, valsts robežsardzes simts. Tās ir tomēr tādas paliekošas vērtības, kas mūsu dienas cilvēkiem arī ir ļoti svarīgas. Un vēl viens tāds diezgan liels pasākums, kas bija Baltijas mērogā, ko mēs simtgades ietveros arī īstenojām, bija Baltijas valsts čempionāts ugunsdzēsības sportā. Un arī tas bija veids, kā parādīt mūsu tādu ugunsdzēsēju profesijas daudzpusību, piederību savai valstī un parādīt šo sadarības ar Baltijas valstīm. Un kopumā es varētu teikt, ka mūsu īstenotie pasākumi ir devuši diezgan lielu ieguldījumu mūsu izpratnē gan tādā sabiedrības saliedēšanā, gan pašiem mūsu dienestiem tādā izpratnē par sevi, par savām vēsturiskajām saknēm, bet nu tālāk es tad došu vārdu tiešām manam robežsardzes kolēģim, kurš arī, es varu pačukstēt, ir šīs idejas, tā varētu teikt, tēvs, un tas, ka šī ideja pateicoties arī simtgades birojam, un gribētu arī pieminēt Jolantu Borīti, kas arī mums ļoti, ļoti daudz tai visā deva, šī ideja tā kā atdzīvojās, tāpēc es domāju, ka Oskars par to vislabāk arī pats varēs pastāstīt, ka vārds Oskaram. Labdien! Jūs man dzirdat visi, ja? Jā, sveiki, Oskar, mēs jūs dzirdam, labdien, dzirdam, redzam. Paldies, labdien, es sniegšu nelielu ieskatu par Latvijas simtgadi vēl akciju aptver Latviju no idejas līdz realizāciju, iegūto pieredzi un atziņā. Sāksim ar ideju. Latvijai simts gadi simboliska nozīme Latvijas iedzīvotājiem, veicina vienotības un patriotismu sajūtu, palietukošu vērtību. Šī bija idejas iniciējušie vadmotīvi, kur rezultātā nonācām pie akcijas Apskau Latviju. Akcija Apskau Latviju bija iekšlietu ministrijas iniciēta simboliska akcija, kad pie robežas esošo 45 pašvaldību teritorijās tika stādīta 100 gadus ozola. Akcija bija vērsta uz Latvijas tautas vienotības un piederības sajūtas pēcināšanu un paredzēt simbolisku rīcību ozola stādīšanu Latvijas pierobežu pašvaldībās, veidojot ar Latvijas robežu simbolis garīgumu sārdu. Par akcijas norises laiku tika izvēlēts 2017. gada 4. maijs Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas diena. Akcijas rīkotājiem sadarbības partneri. Jau kā Gunta minēja, robežas iekšlietu ministrijā nebija vienīgie, kas to akciju realizēja. Bija arī pie idejas strādāšanās un akcijas realizēšanas bija sadarbības partneri un diezgan daudz.
Akcija apskāra Latviju rīko iekšlietu ministrijas sadarbībā ar Latvijas simtgades biroju, Latvijas pašvaldībām, Latvijas valsts mežiem, Latvijas mazpulkiem, jaunsākiem skautiem un gaidām. Akcijā arī piedalījās valsts augstākās amatpersonas un Latvijas iedzīvotāji. Pirms akcijas pašvaldībām bija uzticēts izvēlēties ozolu stādīšanas vietas. Šeit es gribētu pieminēt, ka ozols ir visens Latvijai bijis simbols, un arī pašvaldības ir ļoti atbildīgi piegājuši tam simboliskam nozīmei, un praktiski neviena pašvaldība pat jau iesākumā nedeva ideju, kur stādīt ozolu bez kādas vēsturiski nozīmīgas vietas vai arī cita nozīmīga iemesla pēc. Attiecīgi, pašvaldības par ozolu stādīšanas vietām izvēlējās vēsturis nozīmīgas vietas, kā es jau tikko minēju, kur ozols kā vēsturis viens vietas papildinājums ar savu simbolisko nozīmi. Piemēram, tas bija Limbažu novads, Kimas autora Baumaņa kāri dzimtā vieta, Krišāņa Voldemāra dzimtā, jūras skola, Engurs novadā, bet Baltijas novadā Masaņu traģēdijas piemiņas vieta. Un nākošā, ko es gribētu atzīmēt bez citām lietām, kad arī pašvaldības izvēlējās ozolu stādīšanas vietu, kur plāno teritoriju sastīt vai labiekārtošanu. Un ozols bija kā simbolis zīme aizsākumā. Piemēram, Priekuls novada, Grandza pagastā plānoja veidot simbolisku vārtu uz Latviju, bet Saldus novada Ezers pagastā ozolu stādīja vēsturiskajā pirmajā mazpilsēnu dārzā ar mērķi turpināt to dārza attīstību. Un šobrīd īsts ieskats pašā norisē, atsveicināsim, kā tas viss notika. Pasākums praktiski aptvēra visu Latvijas pierobežu, visapkārt Latvijai. Un 2017. gada 4. maija rītā akciju atklāja Latvijas simtgades svētku patrons, Latvijas valsts prezidents Raimonds Vējons. Iestādot ozolu Liepājas pilsētas Jāņa Čakas laukumā. Jāņa Čakas laukums ir vēsturis nozīmīga vieta. Tur 1925. gadā, kad Liepājas svinēja savu 300 gadu jubileju, tā laika Latvijas augstākās amatpersonas un Latvijas pirmais prezidents Jānis Čakas, katrā laukuma stūrī iestādīja liepas. Akcijas sākās vienlaicīgi no četriem Latvijas vistālākiem geogrāfiskiem punktiem, kuros 1998. gadā Teonieks Vilnis Titāns izveido simbolizes akmens zīmes par godu Latvijas valsts pārstāvēšanu 80. gada dienā. Šās zīmes var redzēt šeit prezentācijas vidulcī, viņas visas četras ir, un tās ir Latvijas tālākais ziemeļpunkts, Baltās naktis Ipiķos, Latvijas tālākais austrumpunkts, Austras koks pasienē, Latvijas tālākais dienvidu punkts, Saules puķa demenē, Latvijas tālākais rietumu punkts, Zaļais starts Bernātos. No minētajiem punktiem un vēl papildus no Carnikavas, Bauskas un Ventspils sākās speciāla akcijas autobus maršruta ap Latviju, iebraucot katram no 45 pašvaldībām. Vienlaikus pašvaldības organizēja ozolu stādīšanai un simtgades atklāšanai veltīja svinīgu pasākumu, pie katra no simtgades ozoliem, kurā svinīgā ceremonijā mazpulkiem, jaunsargiem, skautiem un gaidām tika nodots pienākums rūpēties par iestādītiem ozoliem, tādējādi veicinot patriotisko audzināšanu jauniešos. Un pasākums ir noslēdzies jau 17. Gadā, ir neliels laiks pagājis, un gribētos arī pieminēt mazliet pieskārties iniciatīvām, kā viņas ir attīstījušās. Sākšu ar to, ka pilnveidos vērsis nozīmīgas vietas, kur ozols godina šīs vietas nozīme un kā arī simbola saiknes ar pagādu tagad un nākotni. Kā piemēru varētu minēt Jāņa Čakas laukums Liepājā, Latvijas Himnas autora Baumaņa kāri dzimto vietu, Tempļa kalna pakāja alūksnē, Karļa Ulmaņa pieminekli Rīgā, Maslienika traģēdijas piemiņas vietu Baltinavā. Kā nokošais ir jāatzīmē, ka iestādītais ozols ir bijis kā aizsākums jaunajam, un šeit kā piemēru varētu minēt, Ainažos vietā, kur simbols sākas Latvija, pateicot iestādītiem simtgades ozolam, tika izveidots jauns pilsētu vidus objekts Latvijai. Šeit bildē viņu var arī apskatīt, cik skaisti izskatās tā pilsētas vidus objekts.
Kā nākošo varētu minēt Viļakas katoļu baznīcas laukums, kur blakus iesēdētiem ozolam 2017. gada novembrī tika atklāta lāčplēša ar kara ordeņu kavalieriem veltītās piemiņas zīmes stēla. Un šeit arī turpinājums tam visam ir, ka, kur katru gadu 11. novembrī šeit tiek aizdedzināta 2019. gadā uzstādītā stacionārā lāpa. Apakšķi prezentācijas apakšējā stūrī var skaisti redzēt to pieminekli. Arī nu, tik tā varbūt tās nav redzama tā lāpa, bet šeit ir viens jau no pasākumiem, kur lāpa tika simboliski aizdegta. Vēl jau iepriekš pieminēju Priekulas novada grāmatas pagastu. Tur arī šobrīd ir izveidoti simboliskie vārti uz Latviju. Un 2019. Gadā izveidotās kultūras tika papildināts ar stacionārajām lāpām, kas tiek iedegts katru gadu 11. novembrī. Kā nākuši gribētu minēt, kad ar ozoliem iestādītiem tiek saistīts dažās aktivitātes. Un, piemēram, 2019. Gadā valsts robežas ar 100 gadus ietvaros organizētais lāpu skrējiens apkārt Latvijai, kur laikā tika iedegts lāpus pie akcijas apskro Latviju iestādītiem ozoliem. 2020. Gadā organizētā akcija apciemo Latvijas 100 gadus ozols Dagdas novadā. Atsevišķi pašvaldības rīko Baltā galdauta svērts pie ozoliem. Vairākas pašvaldības 100 gadus ozols iekļaujuši turismu ceļožos, tai skaitā starptautiskajos. Tādējādi šie ozoli regulāri tiek apmeklēti. Kā arī pie šiem, pie tiem noteikti dažādas aktivitātes. Gūtā pieredze. Gūta jauna pieredze šādu veidu pasākumu organizēšanā un realizācijā. Līdz šim iekšlietu ministrijā šāda tipa pasākumu mums nebija organizējusi un tik liela sadarbība ar citām iestādēm un pašvaldībām nebija izvērsta tieši šādu pasākumu organizēšanā. Ir apgūts algoritms, kā veiksmīgi sakoordinēt dažādu līmeņu organizācijas, neatkarīgi to ģeogrāfiskajā izvietojumā. Organizējušos pasākumu mēs sapratām to, kā praktiski konkrētas iestādes uzņēmuma vai te paš, tāpat arī pašvaldības atrašanās vieta nav šķērslis kaut ko organizēt kopīgai rīcībai. Būtu pārliecība, ka Latvijas reģionos iespējams iegūt spēcīgu atbalstu dažādu mērogu pasākumu organizēšanu un realizēšanā. Šeit arī papildus arī gribu teikt, ka ļoti liels atbalsts bija no pašvaldībām, kuras organizēja tieši tos svinīgos pasākumus pašvaldību teritorijās. Apgūts algoritms, kā veidot informatīvā telpa pasākumu norisei un norises saskoguļošanai. Šeit mēs iegūtām jaunu pieredzi, kā jau pirms pasākumu veikt to pasākumu mēs saucamo mesižu, pēc tam pasākumu laikā arī pasniegto informāciju par visu pasākumu atspoguļot pilnīgi visaptveroši un viņa būtu pieejama ļoti daudzam mērķu grupām. Ir gūta pieredze, kā apvienot dažādu vecumu mērķu grupas vienotai rīcībai. Attiecīgi pasākumā praktiski izdevās apvienot dažādu vecumu cilvēkus, sākot no 2-3 gadu vecuma bērniem un beidzot ar 100 gadus veciem cilvēkiem vienai rīcībai ar simbolisku vērtību. Atziņas. Akcijas laikā iestādi ozoli ir kā tilts ar pagātni un nākotni. Tie turpina vēsturisko misiju simbolizēt dižumu un latviešu tautas sīkstumu. Akcija atjaunināja tradīciju nozīmīgos brīžos stādīt ozoli. Kā vienu no piemēriem es varētu šeit minēt, 2019. gada 6. septembrī Rīgas brāļu kapos notika svinīgā ozola stādīšanas ceremonija par godu Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljona 100 gadu. Stādot ozols ir aktivizēt Latvijas tautas patriotisma un piederības tautai, kurai ozols un garīgu varonības un sīksuma simbols sajūta. Idejas ir iespējams realizēt, ieliekot tajā profesionālu atdevu un enerģiju, kā arī, ja tā ir balstīta uz pašstāvošām pozitīvām vērtībām. Lielus darbus varam paveikt tikai kopīgiem mērķiem. Un savu prezentāciju vēlētos pabeigt ar dzejnieks Māris Zālīts ceļa vārdiem, kuri tika radīti speciāli šajā akcijā. Lai ozola apskauj un ieskauj Latviju, lai tie stājas visapkārt kā sardzē, lai mēs ozolas iestām tā, ka tie sakņojas ne tikai zemē, bet arī sirdīs. Tad kā ozola būs
mūsu vīri, tad kā Ozols staltumā augs mūsu dēli. Tad pēc vēlreiz 100 gadiem jau varēsim Jāņu vainagus vīt. Lai līdzi Ozoliem aug mūsu spēks, lai līdzi Ozoliem sakuklo mūsu dzimtas, lai līdzi Ozoliem Latvija tiecas augšu, lai sargā Latviju mūsu mīlestības un uzticības spēks. Paldies, tas īsumā viss par akciju. Ļoti īsi un kompakt mēģināju pastāstīt. Paldies!